Skaidrs, ka esošais finansējuma modelis ir netaisnīgs. Teiksim, tos, ko jūs minējat par nelikvīdiem, ja cilvēkus, kas tiešām nonākuši krīzē un nelaimē, tos var vēl kaut kā tais izņēmuma grupās, ko valsts apdrošina, dabūt iekšā, vai tas ir bezdarbnieks vai trūcīgie cilvēki. Bet netaisnīgs šis modelis ir tādēļ, ka daļu legālu nodokļu maksātāju, kā piemēram mikrouzņēmumu nodokļu maksātājus, tos šī finansēšanas kārtība neaptver. Tiem ir jāveic papildus iemaksas, un tad jautājums ir kādēļ. Tas, kas Latvijā ir ilgstoši, ka vairums politiskās elites nezin kādēļ veselības aprūpi un cilvēku veselību vispār iešķiro nodokļu kategorijā, kas tā nav, jo veselības aprūpe ir cilvēktiesības. Attīstītās demokrātiskās valstīs tās ir cilvēktiesības, un, piemēram, Amerikas Savienotās valstis ir ļoti, ļoti izņēmums no attīstītām demokrātijām, jo tur veselību regulē tirgus, un tur ir, kurš bagāts tas izkuļās, un kurš nabadzīgs tas var mirt sētmalē. Bet mēs esam arī savās atversmes preambulā ierakstījuši, ka mēs esam sociāli atbildīga valsts, kas nozīmē, ka šāda pieeja mums neder. Tas, kas tiek jaukts pamatprincipu, vai tad mēs vienojamies par to, ka patiešām mēs aprūpējam katru un izdomājam labāko veidu, kā katrs tai sistēmā piedalās. Jo, protams, katram ir jāpiedalās vairāk vai mazāk pēc savām iespējām, un tādēļ tā ir solidāra sistēma. Bet tas, kas notiek šodien ar to jauno kārtību, ir tā, ka mēs nesasniedzam ne ievērojumu finansējumu palielinājumu, tā ir fikcija. Mēs esam netaisnīgi pret virkni legāli nodarbinātu cilvēku, kas maksā nodokļus. Plus mēs vēl uzkraujam ārstiem pienākumu kontrolēt nodokļu nomaksu. Tad prieš kam tāda sistēma ir vajadzīga? To ieguvumu nav faktiski. Un tā ir mūsu pašu brīva izvēle, par kādu finansējuma modeli mēs vienojamies. Jā, varbūt ir jāmaksā visiem, bet šī sistēma neparedz maksāt visiem, jo jūs varat arī nepievienoties. Tā nav nekāda obligāta apdrošināšana. Jūs varat uz savu risku pateikt, es esmu šogad vesels, es riskēšu, es nemaksāšu to iemaksu. Es mēģināšu tikt cauri tāpatās. Tad kas tad tā ir par obligātu apdrošināšanu? Tas tik vien kā nosaukums.